Liepājas komandā. Par to runāja arī pēc iepriekšējās spēles gan Tamas Spētie, par Tīdenberga centrējumiem, viņa standartiem, gan arī Dodo, kurš bija ļoti priecīgs par uzvaru un arī stāstīja intervijā FK Liepāja mājaslapā ar Edu, ar Eduardu Tīdenbergu. Sadarbība jau sen ir kā sakārtota jau iepriekšējās sezonās un tāpēc nekādu problēmu sagaidot atpakaļ Tīdenbergu pēc diskvalifikācijas. Dio Sitiens no vidējās distances. Aptuveni no metriem 18 Mustafa Dio. Atpūtās viņš nedēļas vidu, nespēlē mačā pret Grobiņu, jo bija diskvalificēts. Dabūja tiešo sarkano, ne, bet sarkano kartīti par divām dzeltām kartītēm. Jo, dabūja mačā pret trešā spēle, viņam tikai virsīgā. Iespilstumos tabu, un kur bumba vārtu priekšā un arī vārtos iekšā. 1-0, iestam bumbu vārtos Liepājnieki. Bija jāsagaida pirmais standarts, bija jāsagaida pirmais stūra sitiens. Un Eduarda Tīdenberga Lukas Silagāce. Silagāce izšķirās par sitienu. Sitiens nešķiet spēcīgs tvērbumu. Kudrjavcevs uzreiz tālā piespēle skrējienā. Dreimanis daudz tur skrien. Cenšas šeit uzvarēt divciņā ar Tīdenbergu. Dreimanis dabū bumbu iespēlē sodlaukumā. Kurs bumba tagad ir sitiens un nesanāk sitiens pa visam Bečeram. Tomēr Stūrstienu dabū Jelgavnieki. Negaisu bez maz vai vēl lielāks, iespaidīgāks Lietavas tieši mača gaitā. Jo! 2-0! Mustafa Dio izskrien, bet 2-0 viņš nepanāk, jo aizmugurē atradās senegālietis. Piespēle cīņā. Pagaidām Oloko bez momentiem. Jā, to arī varam fiksēt pirmajā puslaikā. Žozef sēdē Oloko bez iespējām, tāpēc arī Jelgavai 0-1 pie gūtiem vārtiem, kamēr Liepājai viens vārtu gums. Nevar teikt, ka nav patraucējis, bet ir gaisa seca vienkārši. Otrais puslaiks. Jelgavnieki tagad uzbrauks uz tiem vārtiem, kuri no mums ir pakreisi. Bet viņš ir vēl Liepājā, redzējām arī, ko bildē pēc uzvaras par Grobiņu, gan Zuzinu, gan arī Stipe Vučuru. Pieredzējušie futbolisti, kuri nav izrādījušies līderi, kā Tamas Spērti izteicās pēc vienas no spēlēm. Tāpēc arī šie pieredzējušie spēlētāji nespēlē un pat netiek pieteikumā. Dio. Izskan soldokumā sitāts, it kudri apcēls. Tuvajā stūri izvēlējās sist Mustafa Dio, gan aizvidī nāca uz maiņu. Ar savu pirmo pieskaidu un atdeva rezultīvu piespēli. Tā bija spēle pret Supernova komandu, kur Jelgava atspēlējās no 1-2. Panāca 2-2. Tieši pateicoties tai skaitai Jenovskiem. Tīdenbergs ar labo kāju iespēlē, vārtu priekšas Dio un atvera Kudrjavcevs. Tādīs super iespēja Mustafa Dio panāk 2-0. Ilgi gatavo Eduards Tīdenbergs. Centrējums ir. Un Silagadze labi trapa pa bumbu, vēl viens moments un atkal Kudrjavcevs. Atkal Kudrjavcevs. Dio šajā sezonā virsīgā viens vārtu gums un viena sarkanā karta. Lukas Lagāce ar labo kāju griež bumbu. Dio vienā pieskarienā netrāpa. Netrāpa Mustafa Dio vēl vien iespēja viņam. Tas, kurš vairs nestrādās Vidzemes klubā, bet vēl daži. Vismaz un iespējams arī par futbolistiem. Dzirdēsim jau pavisam drīz, ka tie pievienosies citām vienībām. Varbūt arī kāds sekos maršrutā Valmiera Liepā, kas ir bijis populārs pēdējā laikā. Un atkal Dio, šoreiz no distances viņš mēģina sist pāri vārtiem. Var ir neliela trauma. Un tiklīdz Tīdenbergs atgriezās, tā bija spēle pret RFS. Maijas sākumā, tad arī tas sastāvs nostiprinājās Liepājai. Arī pēc tās spēles arī Tamas Spērti runāja, tad Tamas Spērti, kam tur ceturtajam tiesnesim pārmetumus velta par to, ka viņš pārāk daudz smaida. Ceturtais tiesnesis ir Ingus Puriņš šajā mačā. Pamatīga gatavošanās. Oloko sitiens un vārti! Oloko! Lūk jums tiešo brīvstienu meistars Žozef Sede Oloko un Lecnavs Lazarevs psiko, jo neizdodas viņam palīdzēt komandai noturēt uzvaru.
Jose Soloko Ede, ko viņš izdara atkal? Atkal gūst vārtus. Viņš ir gūst vairāk nekā pusi no savas komandas vārtiem šajā sezonā. Ar tiešo brīvu. Bet šajā mačā vēl nekas nav galā. Ne, tomēr ir galā. Kā pateicu, tā izskatās, ka viss ir galā. Nosvilpi beigus vilpi Aleksandrs Golubevs. Izrāv neizšķirtu FS Jelgava mačā pret Liepāju.